Sveiki, Laura, labvakar skatītāji. Jā, patiešām vakar šeit bija paralizēta neviena satiksme, bet arī sakari lielā mērā, tādēļ sazināties bija grūti. Šodien savukārt pēc vakardienas lielajiem protestiem ir tāda kā atslābuma diena. Šo svētdienu nav saņemtas ziņas ne par kādiem jauniem protestiem, kas būtu notikuši šodien, ne arī par kādiem uzbrukumiem opozīcijai. Taču vai arī šī nakts būs tikpat mierīga, to mēs vēl redzēsim, jo šeit pie parlamenta ēkas pulkstens 10. Vakarā pēc Gruzijas laika, jeb 9. Pēc Latvijas laika sāksies protesta akcija. Un kā redzat, man aiz muguras šeit jau notiek sagatavošanās darbi, tiek uzstādīta skatuve, ir jau sanākuši cilvēki ar karogiem, pagaidām salinoši nelielā skaitā, te ievingrina balses, bet nu domājams, ka pēc stundas šeit laukums jau varētu būt. Pilns. Cilvēki iecerējuši šeit pie parlamenta ēkas dežurēt visu nakti līdz pat nākamajam rītam, jo rīt no rīta parlamenta juridiskā komisija skatīs šo likumu pirms trešā galīgā lasījuma. Cilvēki šeit plāno dežurēt, lai no rīta sagaidītu deputātus un pastītos viņiem acīs. Savukārt Gruzijas premjerministrs valdības vadītājs Ireklijs Kobahidze šodien izplatīs paziņojumu, kur apgalvo, ka šādu ārzemju aģentu likumu atbalsta vairāk nekā 60% Gruzijas iedzīvotāji, tādēļ tas tikšot pieņemts. Vienlaiks premjers arī brīdinājis protestētājs, ka iekšlietu dienesti ir gatavi rieģēt un nekādas provokācijas vai agresijas izpausmes netiks pieļauts. Bet pirms runājam par to, kas notiks tālāk, jā, vēlreiz tātad par vakardienas Eiropas dienas gājieniem. Eiropas diena, ko Latvijā un citur Eiropā svinam 9. Maijā. Šeit Gruzijā tika svinēta vakar, sestdien, 11. Maijā. Un vienlaikus ar to notika arī lielas protesta demonstrācijas pievakarē, kurās piedalījās pēc dažādām aplaisēm no 20 līdz pat, jā, kā Laura teica, 50 tūkstošiem cilvēku. Un lūdzu neliels ieskats, kā tas vakar šeit notika. Ap 7. Vakarā dažādās Tbilisī vietās pulcējās tūkstošiem protestētāji, lai dotos vairākos vienlaicīgos gājienos caur pilsētu uz Eiropas laukumu. Daudz ieradušies ar aizsargbrillēm un respiratoriem, bažījoties, ka policija varētu atkal izmantot asargāzi. Mēs šobrīd izlēmjam starp to, vai mūsu nākotne būs Eiropa, vai paliksim pagātnē, kas ir nemitīgas represijas apspiešanas vardarbība. Mūsu šodienas vadība grib mūs ievilkt apakaļ šajā pagātnē, un tas ir tas, ko mēs, Gruzijas jaunā paaudze, nepieļausim. Šajos kadros cilvēki dodas par Rustaveli avēniju garām Gruzijas parlamentam, kaut arī iepriekš bija izskanējušas bažas par iespējamām provokācijām un sadursmēm ar policiju, šoreiz gājiens paiet mierīgi. Ielu malās pie valdības objektiem dežurē liela policijas spēki, arī pie valdošās partijas Gruzijas sāpnes biroja. Gājiens savu attieksmi pauž ar svilpieniem, ūināšanu un arī rupjiem žestiem. Kaut arī emociju daudz un tās ir karstas, šoreiz iztiek bez sadursmēm. Kā to nebija? Mēs esam grūzīni, tātad mēs esam eiropieši, un mēs pievienosimies Eiropai kā grūzīni. Krievija visur izlēja asinis, viņi ir ateisti, viņi mūs jau daudz sējas ir nodavuši. Es šovakar esmu šeit, jo vēlos labāku nākotni sev un savai valstī. Mēs vēlamies būt Eiropā. Tas ir ilgu laiku bijis mūsu mērķis, bet valdība to šobrīd vēlas mūs atņemt. Mūsu vienīgā iespēja ir protestēt un protestēt. Gribu mainīt tikai ārzemju aģentu likumu vai arī valdību? Es gribu mainīt arī valdību. Mēs patiešām ceram, ka pamatojoties uz daudzu Eiropas līderu, toskait Baltijas valstu un Latvijas paustajām bažām, kā arī ņemot vērā notiekošos protestus, Gruzijas valdība vai nu atteiksies no šāda likuma, vai arī to būtiski mainīs, ņemot vērā Venēcijas komisijas viedokli. Galu galā visi gājieni saplūst vienu vietu Eiropas laukumā Tbilisī, kurš ir stāvgrūdām pilns, sanākuši vairāki 10 000 cilvēku. Šeit skan dziesmas un tiek teiktas runas. Ap pulkstens 11. Vakarā pasākums noslēdzas un cilvēki bez īpašiem incidentiem izklīst. Ģirbs Zvirbulis, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija no Tbilisī, Gruzijā. Tālāk Tbilisī bija vakar, bet kas notiks šonakt un kādas būs tuvākās pāris dienas, kuras varētu būt izšķirotas šī likuma pieņemšanai, par to mēs turpināsim jums ziņot no šejienes. Šobrīd atgriežamies studijā.